Tas, kurš iet ar mīlestību, nevis ar agresiju. Karā nav uzvarētāji. Noteikti. Karā nevar būt uzvarētāji. Trudno сказать. Победителей нет, по-моему. Karā neviens nekad neuzvar. Karā tikai un vienīgi zaudētāji, jo mirst nevainīgi cilvēki un civiliedzīvotāji. Tas, kurš raksta vēsturi? А вообще говорят, в войне нет победителей. Проигрывают, да? И самое главное, что вот я вам как психолог скажу, что кто воюет, они не думают о последствиях. Что будет потом? Ну, cenšos tikt galā vienkārši kaut kā noslēdzoties no tās informācijas un kaut kā aiziet atpakaļ pie sevis, jo informācija ir tik daudz un to stresu, tas stress vienkārši kaut kur rodas. Ar kara izraisīt to spriedzi ikdienā es tieku galā patiesībā ļoti vienkārši. Es piekopju informatīvo higiēnu. Nu, tas nozīmē to, ka es lasu vai patērēju tikai tādus materiālus, kurus es uzskatu, nu, teiksim, par nozīmīgiem. Nu, tas nevienmēr būs kaut kāda informācija par karu, tā var būt informācija par jebko. Это, конечно, очень неприятно. Ну что ж, стараемся думать, что все скоро закончится и справедливость победит. Es spriedzi noņem klausoties mūziku. Nu, redziet, mums jau nav nekādas spriedzes. Viņa jau ir tikai informatīva. Attiecīgi, ja tu izslēdzi visus tos propagandas radījumus gan tajā, gan šajā pusē, tad viņi faktiski neeksistē. Я сама психолог по образованию, поэтому я понимаю, что происходит, и могу людям объяснить. Вот мне легче. Можно все понять, и надо понимать все, что происходит. Ar naidu to nevar uzvarēt tikai ar, man liekas, mīlestību. Un ja naids pārņem virsroku, tad arī, ne naids, bet nu kaut kāda agresija. Un tad arī ir karš. Bet kā to izdarīt, es nezinu, bet man liekas tā. Vienīgais, ko mēs tiešām varam darīt, ir risināt kaut kādus praktiski tehniskos jautājumus katrs kā individs. Ko to ir sākt ar 72 stundām, salikt sev to krīzes saini vai krīzes somu un mazāk laika pavadīt sociālos tīklos, diskutējot par tēmām, par kurām mums nav ne mazākās nojausmas. Sagavarīt drug uz drugam. Уважать чувства и мнение, и, ну, в общем, вести диалог. Personīgi es domāju, ka no kara nevar izvairīties, jo karš ir bijis un karš arī vienmēr būs, jo cilvēki ir ļoti mankārīgi. Kā mēs saprotam, tad visa tā civilizācijas attīstība ir karš. Evolūcija jau ir karš, kad viena paudze nomaina otru, maina, tur kādam kājas izaug lielāks, viņš ātrāk skrien, tie mazie netiek līdzi, tos mazos apēd. Tā kā tas karš jau ir, nu, tā kā tā. Мы ничего не изменим, но надо жить в данной ситуации, а время покажет.